Esiet sveicināti Arenas Rīgas salonā. Esmu dizainere Madara. Un mani sauc Elza Bete. Un šodien mēs jums pastāstīsim par to, kas ir pirmā konsultācija ar dizaineru un ko tā sevi ietver. Tieši tā, ejam. Iesim. Viens no biežāk uzdotajiem jautājumiem ir, kad tad sākt plānošanu? Mēs uzskatām, ka veiksmes atslēga ir tieši laicīgā plānošanā. Tādēļ arī mēs aicinām jūs iesties pie mums pat tad, ja jūs šobrīd jau strādājat ar arhitektiem vai dizaineriem, jo visi kopīgi mēs piemeklēsim jums pašu labāko. Kas tad īsti ir dizaina konsultācija un ko tā sevi ietver? Tā ir stundu ilga tikšanās pie mums salonā vai virtuālā formātā ar profesionālu virtuves dizaineru, kas palīdzēs tev sakārtot domas, smelties jaunas idejas, rast atbildes uz visbūtiskākajiem jautājumiem, iespējams pat tādiem, par kuriem līdz šim pat nebūs iedomājies. Katra virtuve sākas ar ideju, taču pie mums jums ir iespēja apmeklēt lielāko ekspozīciju Baltijā, kas nozīmē, ka jums ir iespēja netraucēt izstaigāt ekspozīciju, izmēģināt dažādus mehānismus un piemeklēt ērtāko tieši jums. Kā tad sagatavoties visveiksmīgāk uz pirmo dizaina konsultāciju? Lai atnākot tikšanos, tu saņemt pēc iespējas saturīgāku padomu no mums, ir ļoti svarīgi, lai tev līdz būtu mājas plānojums un bildes ar pašreizējo virtuves paskatu. Kā arī ļoti novērtēsim, ja būs apkopojis jau kādas iedvesmu foto, kurā varēsim uzskaitīt tavas jau līdz šim iecerētās idejas. Konsultācijas laikā noteikti uzdosim daudz jautājumus, bet no tiem nav jābaidās. Galvenais mērķis mums ir atrast piemērotākos materiāls, iekļauties budžetā, tā, lai jūsu virtuve būtu pati foršākā. Ikdiena virtuvē nav iedomājama bez sadzīves tehnikas. Tieši tāpēc piedāvājam visu nepieciešamo, lai pilnībā nokomplektētu virtuvi tavās mājās. Esam oficiālais sadarbības partneris pasaulē vadošajiem virtuves tehnikas zīmoliem. Kad esam izgājuši cauri visiem galvenajiem jautājumiem, būtībā ir jāuzsākt plānošana. Tā ir skaitā arī jāsaprot, ka tieši tu vēlies pagatavot savu pirmo maltīti jaunajā virtuvē. Gaidīsim tev ciemos, jebkurā tev vērtā laikā, taču, ja vēlies būt droši, ka būsim pieejami tieši tev, piesakies uz mūsu konsultāciju mājaslapā un kāds no mūsu dizaineriem tev uzzvanīs un uzaicinās uz tikšanos. Čau! Atā!